Mēs redzam, ka 2016. gada domas sēdē nepiedalās Ivars Stulbenis, attaisnojušies un informēja par to. Darba kārtībā mums piedāvāti 49 jautājumi un 52 papildu jautājumus. Papildu jautājumus saistīts ar paties izpildītājus, līdz ar to tas ir diezgan svarīgs laiks, un lai neatliek uz nākošo domas sēdē. Pirmais darba kārtības jautājums par pārskats par kādos no 2015. Gada pamat budžeta un speciālā budžeta izpildu. Pārskats par 2015. Gada pamat budžeta izpildu komitejā tika izskatīts un arī varēja sīkāk iepazīties pa sadaļām, bet 2015. Gada pamat budžeta ieņēmumi ir 9.562.000, izdevumi 9.181.000, līdzekļu atlikums uz 16. gada 1. janvāra 172.575 eiro. Pagājušā gadā saņemti aizņēmumi no valsts kases 416.839 eiro, atmaksāti valsts kasē 480.695 eiro. Tas būtu galvenais, ko es gribētu minēt. Jā, paldies. Vai lūdzu deputātiem ir kādi jautājumi? Tie jautājumi nav, tad daicu un konsultās sekretārā Lēnu Pērkāpušā. Paldies, vienbalsīgi. Otrais darba kārtības jautājums par sociālās attīstības un ekonomiskā plāna 2015. gadam izpildes. Lūdzu. Jā, lielākais nesakritības starp plānu un izpildu ir gozālai iestrādes labiekārtošana. Ja tik bijām plānoši 90 000, tad izpildi ir 152 499. Šajā pozīcijā tātad tur nāks plānotajiem klāt otrā pozīcija, kas šajā tabulā, kur bija turismu infrastruktūras sakārtošana 14 000. Tad neveicām trotuāru atjaunošanu Valterielā 23 000, es arī noizdēju gozālai iestrādes labiekārtošanai. Kā arī vidas objekts izbūs skverā, kur ir paredzēt 15 000, arī līdz Rozolā iestrādes labie kārtoši. Kas vēl mums ir lielākais, vēl bija, kurš darbs netika īstenos, tas bija tā gājai taciņa pie Maksimas, kā jau komitejās minēja, tur nebūs sarežīgi lietu dažādas īpašuma tiesības, jo pateizies īpašnieks negribēja slēgt mūsu līgumu, un tā kā nākošais īpašnieks vēl nebija tiesīgs slēgt, ka tie darbi netika īstenot. Pārējais, mums vairāk un mazāk, viss, kas plānos, tika arī izdarīts. Bez šiem minētiem. Jā, paldies. Vai deputātiem jautājumā, tad aicu, ka pasaukās sekotā Lēnu Pērkāpušā. Trešais darba kārtības jautājums par kādās to domas esošiem noteikumu numur 1 2016. gada pamat budžets un speciālās budžets apstiprināšanu. Lūdzu, tāds. 2016. gada pamat budžets ieņēmumu daļā ir saplānots par 8.496.154 eiro. No tiem lielāko daļu ieņēmumu daļā sastāda iedzīvotāju ienākumu nodoklis un izlīdzināšanas fonda dotācija. Tas ir kopā 5.094.282 eiro. Pārējās ieņēmumu sadaļā ir mērķdotācijas izglītībai un pašu ieņēmumu. Izdevumi kopā ir saplānoti par 8.902.016 eiro. Kur vispārīgiem vadības dienestiem ir 7% no kopējiem izdevumiem vai 620.290 eiro. Sabiedriskai kārtībai un drošībai 2% no izdevumiem kopējiem vai 153.453 eiro. Ekonomiskai darbībai 3%.
590 106 eiro. Vides aizsardzībai arī 3% 293 550 eiro. Kultūrai un sportam 13% no kopējiem izdevumiem 1 156 683 eiro. Izglītībai 47% un 4 214 670 eiro. Un sociālajai aizsardzībai 10% 884 245 eiro. 2016. Gadā plānojam atmaksāt aizdevumus 468 750 eiro. Savukārt saņemsim aizņēmumus, plānojam saņemt aizņēmumus Eiropas struktūra fondu projektu atbalstam, priekšfinansēšanai un arī mākslas mūzikas skolas pārbūvei un bibliotekas pielāgošanai. Un kopā tie ir 730 095 eiro. Ieguldījums plānots ir mūsu kapitāla sabiedrībai 36 058 eiro. Nu, tās būtu lielākās sadaļas. Budžets ir vairāk kārt ar deputātiem izskatīts un izrunāts. Ir kādi jautājumi? Jā, es varu papildināt, jūs jau varat, ka mēs esam pievienojuši paskaidrojumu rakstu budžetam, jo lai vienkāršā saprotamā valodā arī, ko mēs publicēsim iedzīvotājiem, lai tas ir konkrēti pozitīvs, šodien tas tik pievienojums visiem. Vai ir deputāti deputāti jautājumi? Jā, lūdzu. Es uzdošu tikai precizējušu jautājumu, man tā lūdzu sportis, tik nevarēja atnākt šodien. Vai tas kopējais budžetiņš viņam ir 67 000 880 eiro, kā viņi tur bija plānoši sportības kamus? Atbildēt, ka nē. Tu domā, tā ir vienai pakomā? Nē, viss kopā, nē, viss kopā. Jā, ir. Visam. Nē, pakomā, nē, kopīgi. Vai vēl kādi jautājumi? Tie jautājumi nav, tad aicinu balsot, kā sagatavotā lēmuma projektā. Kurš pār? Paldies, vien balsīt. Sacīsies darba kārtības jautājums par sociālās attīstības un ekonomiskā plāna 2016. Gadam atrašanāšanā. Mums aktuālākais darbs mums ir šī mazas skolas pārbūve, kur paredzam liels līdzekļus, tad arī esošās mūzikas skolas ēks pievērgošana bibliotekai. Nākošies ievērgojas mums, ka esam, ka būtu jāpabeidz Rūmenis, Dimšu, Lapu, Kursiems ielas, tas ir tas galvs. Tad turpināsim ieguldīt Ozolā iestrādes labiekārtošanā, tur gan līdzīgi daudz mazāk nekā pagārši, bet prasās apgaismojumu, ierīkot no lejas, no kura lejas līdz estrādē, tāpat tāds margas drošībai, vai no, tai vajag no dzīvības lejā. Tāpat ir paredzēts kurorta ielas asfalta seguma atjaunošana. Galvenais seguma, domājam, ieklāt sērot ielā, tai tu tikai nielu, daudz iedzīvot, tai daudz mājas. Un tāpat katrā pagastā. No projektiem ir lielākie melorācijas projekts, ar kuru jau ir vairāk kārtīgi runās. Un tāpat grāmatu ceļu atjaunošana. Rekonstrukcija, kā Andres pagastā jau sāksim darbus pie projektēšanas un redzēsim, kā mums veiksies un varbūt kaut ko jau arī būvēt. Es īstumā būtu visu. Jā, paldies. Lūdzu, deputāti, jautājums. Lūdzu, arī. Man jautājums par lauksaimniecības tehniku. Un tiešām sāks stadionu vēlabēt. Iet. Kā no lauksaimniecības tehnikas? Vai nošķistīt projektu vai jau uzstāks? Principā, pēc pārunām arī ministrēja papēcināja, ka ir ieplānot līdzekļi, ja ir uzsākt šo stadionu renovācijas un sāks ar skrieceļu, dosies, ka tur nav jau iezīmēti ar skrieceļu. Tad tie divi projekti, darbīcīnu, brauktu renovāciju, stadionu renovāciju. Tā kā, ne, viņiem varbūt pa daļām dalīs, viņi precīzi, un es nezinu, ka iezīmēts aktivitāti kā tādus, kas es varu atliecināt.
stadionu ar skreicēm, jo vismaz uzsāks ar to, kā, kā pārējais notika, grūti ir atbildēt, kā viņi plānos tāpat, tad zināt, ka šobrīd notiek kvalitīgi. Paldies! Jā, labi. Jā, lūdzu, Rauj. Jo man likās gaidīt, ka ir remontu laikā, kad remontas no mūris, ko mākas, ko mūtās ir grāmatas līdzkārt. Šobrīd notiek darbs, ka tā meklēs tālpa. Pirmais jau es vēlāk, ka savas atskaitas uzmanības to, ka mēs ja pirmais ir jāatbūt finansējums, lai uzsākt šos rekonstruktīvi darbs mākslas mūzikas skolā. Un tad mēs paralēli varam meklēt, šobrīd jātiek apzināt iespējas, kur mēs varētu pārvietot to brīdi, ka mēs šobrīd tiek visi meklēts. Daudz variantu? Vienmēr ir variantu. Sludināsim iepirkumu, sēdīsimies pirmajā pusgadā. Kā tas tur būs šausmīgi trīs istabiņas? Tur ir divas istabiņas, bet divi neatkarīgi tāmētāji uztaisīja tām, un cipars pietiekoši liels, lai sludinātu iepirkumu. Kā liekas, ne tas sarežģīt, bet tur jāpērvāk visu elektroinstalāciju, visiem siltināšanu, griezti. Nē, nu, par citur likvidējām apkuri, malkas apkuri, divas krāsts izņemām, tas, kas nebija paredzēts sākumā, un nonācām pie secinājuma, ka apkuri vajadzētu pievienot no tautas namām, tas ir izdarīts, un tas arī gāja caur šumti telpām, kuras palika neremontēts, jo bija saistīts ar to apkurs, ierīkoši no blakus māja. Kas palika, ka poliklinīgs otrs? Kosmētisko remontu, kas visi rāda drausmīgi tā politika. Mēs tur esam runājuši, ka tur veiksim arī iespējams. Nevis iespējams, bet no citiem līdzekļiem, kas šajā slotas ekonomiskajā plānā nav arī iezīmēt. Bet viņš nekur te neparādās? Šeit neparādās, jā, tā. Jo mazos tās katrs kosmētisko darbu nebūtām iekšķēt šajā plānā. Bet, nu, kā tu domā, un tos priešakumus, ko mēs izsatām, bet tos atkal kā nevajadzētu kā nedaudz apkopot. Ir kā jau tur dienām mērā mūsu komitejas deputātas sapulcēja, deju tādu reizi, ka ietīgi tādu izdarīt. Bet tu nedomā, ka viņš kaut kā vajadzētu kā apkopot, jo tomēr jau ieteiku vienu mums? Kā es komitejas sēdēs, informēju, ka mēs liekam šos darbus, ka mēs esam plānoši budžetā pietiekot finansiālais segums. Otram kārtā mēs kā jau komitejā sapteicam to, ka mēs skatīsimies, kā mums budžeti izpildīt. Protams, plānam varbūt, ka mēs no dzīvokļa remontiem vai kam mēs ieplānosim un mēģināsim to īstenot. Tā kā tā es no saviem vārdiem projām neatkāpjos tā arī teicu, un tāpēc arī mums nav šeit ieliks plānā. Tā kā es domāju, ka tos darbs arī mēs izdarīsim. Kas attiecas arī par zāmu, ja teiksim par to celību, kur mēs runājam. Arī to mēs, jā, runājam, jā, ir te skaitāt. Paldies. Jā, labi, paldies. Vai deputātiem vēl ir kādi jautājumi? Ja jautājumi nav, tad aicinu balsot ar sekundēju lēmu projektā, kurš pār. Paldies, vienbalstīgi. Piektais darba kārtības jautājums par pamatkapitāla palielināšanas iekandos komunālajiem pakalpojumiem. Kandās komunālajiem pakalpojumiem nepieciešami palielināt pamatkapitāli, kā 4. ceturkšņa ūdens un kanalizācijas tarifa neizpildi. Un tas būtu par 36,058 eiro. Jā, paldies. Vai deputātiem ir kādām jau uzrādāt? Praktīgi jautājums ir, kas tas notiks, lai pirmā ceturkšņa ieskaitīšu to naudu un ceturtajā? Mēnešu laikā tas ir šo mēnesi? Nē, no lēmuma pieņemšanas mēnešu laikā jāpārskaita. Vai ir tā vēl kādi jautājumi? Ja jautājumi nav, tad aicinu balsot, kas ir gotu lēmu projektā, kurš var. Paldies, vienbalsīgi.
sestais darba kārtības jautājums par sēkamās komunālajiem pakalpojumiem pārskatu, ko būtu visu 26. Gadā ceturtajā ceturksnī. Budžeta izpilde 4. ceturksnī ieņēmumu sadaļā tika ir pārsniegums par 4,7%. Vēlākās sadaļas, kur ir šis pārsniegums, ir ieņēmumi par apkuru 7,8%. 9% mums ir neizpilde par telpu nomu un iepriekš nekvalificētie paši ieņēmumi pārsniegums 25%. Izdevuma sadaļā pārsniegums ir par 0,1% no plānotā. Ceturkšņa neizpilde ir atlīdzībā 7,6%. Iestādes administratīva izdevuma ir 6,1%. Izdevuma par transporta pakalpojumiem neizpilde ir 3,2% un nekvalificētie pakalpojumi ir pārsniegums par 13,7%. Bet kopā 4. ceturksnis ir pabeigts ar pārsniegumu ar 29,263 eiro. Tāpēc nepieciešams veikt šīs. Tā ir budžeta izpilde, es atvainojos. Izmaiņas. Jā, paldies. Vai deputātiem ir Budžeta grozījuma nepieciešama, jo kopā ieņēmuma daļā ir pārsniegums par 58,580 eiro. Izdevuma daļā ir pārsniegums par 1,192 eiro. Un gads ir pabeigts ar pārsniegumu 57,388 eiro. Tāpēc nepieciešams veikt šīs izmaiņas. Jā, paldies. Vēlētājiem ir jautājumi. Jā, lūdzu, Rodolfs. Jautājumi gatavoties. Tas ir šis jautājums. Nu, vienalga. Es domāju, ka to ir pats ar jautājumu arī savā komitejas sēdē un daudzās vietās, ka mēs izlasām šeit šo lēmu projektu. Mēs viņu publicējam mūsu laikrakstā. Cilvēks ir neviens. Es ar to reiz pieminēju, vai deputāti ir es atcerēšies, par ko jau šeit prūt. Nu, to, ko Baris teica, nu, tas taču būtu divos teikumos pierakstams konsultējušā daļā, un visi skaidrs, es par to normālināju, ka leņošā konsultējušā daļā, tad es nebūtu jāvienu nevienu, bet tad uzrakstīt ir pārsniegums, tad mums sakarā, ko ir lēmums tāds tāds un izmainums un ko, a te mums, tas nav tikai šis lēmums, bet ir daudz lēmums, ko ir visiem juridiski absolūti pareizi uzrakstīt, bet nav uzrakstīt pats būtība, ja, par kādiem tūkstošiem ir, Jā, labi, paldies. Gribētu uz priekšu. Vai ir vēl kādi jautājumi? Ja jautājumi, man tad aicinu valstot, kā sekotā lēmu pēdējā, kurš pēr. Paldies. Atstoties darba kārtības jautājumus par Sijā Kandaus komunālajiem pakalpojumiem, kur ir 2016. Gadā? Ieņēmuma daļā, kur ir dzerama ūdens piegāda un kanalizācijas novadīšana, ir ņemta vērā pagājušā gada apjomī, bet ir pielīdzināta jau pie jaunā apstiprinātā tarifa. Principā šo gadu plānojam ieņēmumus lielākus par izdevumiem, un līdz ar to tiek plānots, ka gadu mēs pabeigsim ar pārsniegumu 21,569 eiro. Izdevumos, ko var pieminēt, ir iekšā ieplānot šīs trases un katlu māju projektēšanu, kā arī pašu pamatlīdzekļi 39,960 eiro, kur izskatīsim iespēju uzstādīt divos ciemos ūdens sagatavošanas stacijās jaunas iekārtas. Cikāk tika izskatīts komitejās? Nu, nezinu, katru cipu par tajā. Jā, paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Jā, uzdrozat. Es uzdod jautājums komunālēm, jo es esmu ļoti ieskušā, kas ir un kāds
gribu, mēs izpiedzījām ārkārtīgas zaudējumus pašām budžetām, ko mēs zinām daudz skatus. Un tāpēc arī, lai neviens neapradzēsies uzdot jautājumu, es pagājušajos bazīs, ka mums ir kaut kā viss kā izstāsts, ka tas jautājums ne tikai redzīgies. Visi saprotams ir ieņēmumi, bet tā, ko dara uzņēmums, lai palielinās savus ieņēmumus. Ja? Ir kaut kādi jauni pakalpojumi veidu plānot, vai kaut kas paplašināt kaut kādu, nu, teiksim, kaut kādu remontu brigādu, vai vēl kaut kas. Ja, jo būtībā bieži kā, kad mums, nu, kā piemērs ir, teiksim, Zenits, administratīvā stāvs, nu, tad arī šitie vajag no kolīgas, nevien aicināt, vēl no kaut kuriems, ka to viss ir izdarīt, mums pēc kaut kādā lai dienas, nu, viņi spēja, ka domāties, ka to nešāk. Kā tas ir, jo var tu, es kaut ko plānojas tā, nu, papildus kāds ieņēmums, kaut kādu pakalpoju. Ir plānot šeit paši, kur tiek parādās sailīti pārējie nekvalificēti ieņēmumi, arī ir šie ieņēmumi, kas ir ārpus mūsu tiešās darbības. Jā, paldies. Vai deputātiem vēl ir kādi jautājumi? Ir jautājumi nav, tad esam nosotās regionālā lēstu projektā. Kurš var? Paldies. Sniegto mašu maksu pakalpojumu cenu rādi,
bija aizrādījis par to, ka jānorāda autoskolas apmācībai, nevis vienkārši stundas, bet jānorāda akadēmiskās stundas, jo jūs ziniet, ka ir mācības stundas un ir akadēmiskās stundas. To mēs šeit izmainījām, un plus galvenais aizrādījis bija par to, kā mēs, kā saka, tātad dotējam gan skolēni, gan arī tie, kas ir vai skolotāji, vai vienkārši cilvēki, kas nākās ar no ielas pieteikties. Un līdz ar to šobrīd ir pēc mūsu plāna piedāvātais centrālis, tātad 20-82, un apakš, kā saka, zvaigznīt ir atrunāts, ka pedagogisko saucietņu maksās 50% no šīs summas. Un tad jāsaka, ka daži eiro centi šodien, tā kā krikstīgs pagājām nebija pelūdējumi. Ja, tā kā skolēnam tur strādā par labu, bet tas nozīmē, ka skola vairs nevarēs uzņemt no ielas un prasīt lētāk maksu. Jā, paldies. Vai ir tādiem kādi jautājumi? Ja jautājums nav, tad aicinu valstotās sekundārajā lēmuma projektā, kurš var. Paldies. Mums tik ilgi, ka viņi nebalsojām. Jautājums par kandidātu nodomus iekšējiem noteikumu, kandidātu nodomus medību tiesību nodomus piešķiešanas noteikumu apstiprināšanas. Lūdzu, Zagrietāls. Pamatoties uz medību likumu, pirmā panta, pirmā zaļas devīto punktu, ministra kameta noteikumiem 421 medību noteikumiem, un noteikumiem par valsts pašvaldības mantas iznomāšanas kārtību nomas maksas noteikšanas metodiku un nomas līgumu likvidu nosacījumiem, 7. Punktu, Kandavas tika izstrādāt noteikumi, lai sakārtot jautājumu par tiesību nomas piešķiršanas kārtību. Jā, paldies. Vai ir kādi jautājumi, deputāti? No. Tad aicinu valstot, kā sekundā lēma projektā, kurš var. Kurš pret atturās, ka nebalsot, es varu tiesu uz savu cienbalstu. Nomāt un balsties, es varu. Paldies. Jūt! 13. Darba kārtības jautājums par līgumu, par apusēju sadarbības, tarp saku, pašvaldību Igaunijas republiku un kandās no pašvaldības Latvijas vēl apstiprināšanu un atskaitu komandiem saku pašvaldību Lūdzu līgā. 18. Jūnijā Kandavas nodaļas domē tika saņemts Saku pašvaldības, kas ir mūsu sadraudzīgas pašvaldība ielūgums uz Sakūs un 50 gadu dienas svinībām. Tā ir delegācija no Latvijas. Šo svinību laikā... Šo svinību laikā Kandavas novada pašvaldība atjaunoja sadarbības līgumus starp Kandavas un Saku pašvaldībām. Paralēli notika arī sadarbības līguma slēgšana starp Saku Igaunijā un Saku Japānā. Līguma slēgšana notika svinīgā gaisotnē Saku muižā. Uz Saku pašvaldības gaddienas svinībām bija ieradušās 4 delegācijas no Latvijas, Japānas un 2 delegācijas no Somijas. 16. Janvārī notika Saku pašvaldības jubilejas svinības ar vairāk kā 200 lūdzīgiem viesiem, tostarp kaimiņu pašvaldību vadītāji, uzņēmumu un iestāžu vadītāji, ārzemju delegācijas. Interesanti tas, ka pašvaldība neorganizēja īpašu svētkus Saku iedzīvotājiem šajā datumā, bet visi šī gada pasākumi turpmāk noritēs zem 150 gadu jubilejas dienas. Svinību ietvaros notika arī pieredzes apmaiņas braucieni. Pirmajā dienā tika apmeklēts Igaunijas parlaments. Notika ne tikai ēkas apskate, bet arī diskusija ar vienu no Igaunijas deputātiem. Galvenās tēmas, kas tika pārunātas, bija uzņēmējdarbības attīstība, izglītības sistēma un skolu reforma. Tika apmeklēts arī Saku pašvaldība. Saku pašvaldībā atrodas arī bibliotēka. Tika apmeklēts arī jaunuzceltais kultūras centrs, kas atrodas Kīsa pilsētiņā. Šeit ir apvienots jauniešu centrs, kultūras nams,
biblioteka, bērnu, bērniem telpa. Apmeklējām arī pamatskolu Kurupnes pilsētā, arī jaunus celtu. Pamatskola ir apvienota ar bērnu dārzu. Šī ir viena no retajām skolām Igaunijā, kur uz vietas tiek gatavotas pusdienas, šī ir ēdamzāle. Un interesanti tas, ka aizvalkot sienu priekšā tai ēdamajai zonai, virtuves zonai, var pārvērst zāli par plašu zāli, kurā rīkot pasaulē. Apmeklējām arī saku alus darītavu, kas ir ļoti slavena. Apmeklējām mākslas muzeju, siera ražotni un jūras muzeju. Jā, paldies. Paldies, tā kā jūs tiek runājuši šajā tikšanās reizē par Igaunijas skolu reformu pārkārtību. Kas tieši bija tas, ko jūs prizinājāt? Tika runāts par to, ka no mūsu puses izskanēja viedoklis, ka Igaunija ir labs piemērs, kā notika skolu reforma, uz ko viņi paši atbildēja, ka viņiem gluži šī reforma neliekas tik pozitīva, jo samazinot tās skolas mazajos ciematos, ir jānodrošina transports, lai tie skolēni tiek uz skolu, un tas, un, var sakot, tā reforma iedzīvotājiem nav, un es nākus par labu pašvaldībai, it kā tas ir izdarīta, bet iedzīvotājiem tas nav izdarīgi. Par to tā kā. Jā, viņa es varu papildināt, ka viņa plāna arī tā strādā, to, kā redzotās kļūdes un iespējas, bet vēl lielam viņā šobrīd plāna, ka gimnāzijās būs sākot, kas maz man 250 skolēnes, vēl atvērt tās skolu, tā kā šeit arī tie jau augstāt līmeņi. Sadalas nezvērkšēšanās. Jā, kas viņiem ir savādās kā mums. Tie ir pašvaldības varbūt struktūrā, varbūt organizācijas darbā. Ir kaut kas tāds būtis, ko vēl teikt? Viņiem pārvaldes modelis ir pavisam savādāks. Viņiem ir Skandinā vairāk Somu modelis, kad viņiem ir ievēlēt konkrēti sakulu pašvaldībai 19 deputāti, kur no viņa vietas tiek ievēlēt domas priekšsēdētājs un vietnieks, kur reāli tikai vārda komiteju sēdes sagatavo politisku lēmumu, bet viņi tie 19 deputāti sākumā ievēl domas mēru. Un tad domas mērs ir tas, kas reāli strādā ikdienā, un viņš nekādā saistībā nav politiku. Bet tas arī neaizdiet no deputāta vietas izvirzīt šo mērķi, kas strādā vārdu domi. Bet viņam uz tā laika jānoliek izvērst šīs deputāta mandātas. Tāds ņemš. Deputāta mandātas. Viņiem esam mēs no šiem deputātiem, kur grib kandidēt uz šo mēru amatu, tev jau ir ievēlta, tad jānoliek deputāta. Nedeputāts, vada deputāts. Jā, viņš nevada, viņš organizē, vada domi, domes darbu, domi, tie 19 politiķi. Kas var šo 19 deputāts? Domes priekšsēdētājs. Viņš ir politiķis, viņi nāk uz darbu, lai cik, nu, es neteikšu kurijos, bet laikam sājas. Nesošais pēc vēlēšanām jaunais domes priekšsēdētājs ir mācītājs. Un vietnieks bija iepriekšējais, ko jau mēs esam redzējuši kandāvā, kas ir kaut kas mūsu sadarbības šiem pasākumiem un svētkiem, arī tas ir vietnieks. Un arī blakus pašvaldībā, kad arī bija arī mācītājs, ir domas priekšsēdētājs. Bet viņi katrā ziņā nodarbojās katru savu biznesu uzņēmē darbību un tā tālāk, tā kā tas viņiem nav lietas. Tā kā, nu, tas ir kā, jums ir nav interešu konflikts par to, ko saistīts ar pašvaldību. Tā vārdā atbildēja, ne, visā pasaulē. Izpildu direktors atbildē?
Jā, paldies, Lūdzu, vēl cilvēki. Es turies, ka divi man izskaļas saprotu to, ka tas izpildu direktors, un no šis te ir tas pats principā. Viens pret viņiem, mums ir izpildu direktors, un viņiem, viņiem šis mērķis. Jā, savādāk. Jā. Jā, Lūdzu, Romani, izlāk, viņiem ir tas priekšstēdus, vietnieki, un tad mēs ir atsevišķi. Jā, jā, kas nav lūdzu, kas strādā ikdienā. Deputāti ir priekšstēdus. Jā, un ienāk kopā tikai pieņem politisks lēmums no komitejas un tā tālāk. Un reāli es uzreiz jau, protams, prasīju, kā ir alga. Un alga mēram ir 800 eiro mēnesis. Nevis mēram, bet mēram, tos priekšstēdiem 800 eiro mēnesis un vietniekam 400 eiro. Es tur, mēs tam skaistu fiziju. Viņa tiesa, ka viņa jau tikai politiņa atnāk reizi nedēļā vai kā un grūtu sēdus, nu tā, jo strādāju administrāciju. Un viņa principā ir, es prasīju, ka cik veiksmīgs šis modelis, nu viņas viņas atmīkē. Viņa mēra nav, uz 3200. Tāpēc tu zinēji? Es visu tēmēju nebraucu, no visu. Un pozitīvās, bet ko, es varu, ko mēs varam mācīties, kas man pozitīvi mēs varam apcilāt vai kā šos ikonas lēmā domāšana, ka mēs ir līdz. Bet godīgi sakot visu cieņu viņiem, kā viņi pārdomā, ka kaut ko darba viņas ir pie pašām skolām un visām iet, kur mēs bijām, viņi pārdomā, viņi tā funkcionalitāte, kā viņi to visu dara, rēkas, nu, paši izmantošanas vietu, paši kā Līgo pieminējušo skolas sēdnīgs, jūs redzējāt attēlā, bija aizvākt sienu ciet, tur ir vairs tādā virtu, nav tur ir krēsta, saliek zālu, un tur pašā laikā skatū priekšā, un kā viņi mēģina izmantot visu šīs pārdomāti, un visu cienu, tiešām, ir vērts, ko traukt, un mēs tā kā pārmājam, ko brauksim kādreiz vēl atsevišķi ciemos, un paskatīsim ar konkrētu speciālistiem, jo ir tiešām kā mācīties. Viņam ir zēdīt, kā mūsu sistēmi. Jā, mēs arī runājam. Ko viņi cer pa mūsu sistēmi? Nu, mēs, es domāju, ka tas ir atsevišķi tās, mēs varētu veselu uz otru stundu norunāt, ja ir vēl ilgāk par to, es domāju, ka tā mēs noteikti atgriezīsimies un atsevišķi parunās. Vai ir vēl jautājumi par šo? Ja jautājumi nav, tad aicinu balsot kā sekretotā nāmi projektā. Kurš var? Paldies, vienbalsu. 14. Par Kandavas novadomas aizstošiem noteikumu numuru 2 par sociālā pabalstu piešķiršanu Kandavas novada iedzīvotam astiprināšanu. Lūdzu, Agri. Pamatojoties uz ministra kameta noteikumiem 108 normatīva aktu projekta sagatavošanas noteikums 6. punktu, kurš nosaka grozījumu likuma projektu nesagatavoja tā normu apjoms pārsniec pusi no spēka esošā likuma normu apjoma. Pamatojoties to, tika sagatavots jaunas aizstošie noteikumi numuru 2, par sociālo pabalstu piešķiršanu Kandavas novads iedzīvotājiem, ar kuriem tiek atcelti sestošie noteikumi numuru 8 par pašvaldības pabalstu Kandavas novads iedzīvotājiem un sestošie noteikumi numuru 7 par pašvaldības sociālo pabalstu izmaksas Kandavas novadā. Jā, paldies, vai deputātiem ir arī jautājumi? Jā, jautājumi, noturēsim balsot, kas sekotajā lēmu projektā, Paldies, vienbalsu. 15. Darbkārtības jautājums. Par kamerā zonu dodas 2014. gada 26. novembrī sekošie noteikumi numuri 25 licencēšanas noteikumi par pasažieru pārvadājumu ar vieglajiem personīgiem, kamerā zonā precizēšana. Pamatoties uz vidas aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas atzinumu 2015. gada 3. decembra par saistošiem noteikumiem, ar norādījumu, ka jāprecizē Kandavas novada domas 2015. gada 26. novembra saistošie noteikumi 25, licencēšanas noteikumi par pasažieru pārvadājumiem ar viegliem taksometriem Kandavas novadā un tika veikts ar precizējumi. Jā, paldies, ko esam papildināt šobrīd tiek strādāts pie tā, ka vispār valstī šo kārtību mainīt, ka licences izsniegs plānošanas reģioni, to funkciju pārņem, bet nu, tā diskusijas vienmēr to pieņems. Vai ir kultu? Kad reāli? Tas ir šis tāds tāds. Vai ne? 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 V
Ja jautājumu atdājas un balsot, kas sektu tā lēma projektā, kurš vēr? Paldies, vienbalsī. 16. Darba kārtības jautājums. Par kādās domas ikruši 15. Gada 22. Decembris, lietojuši noteikumu no 28. grozījumu, kādās domas 2010. Gada 30. septembris, saistojušos noteikumos no 26. Ar pabalstu apmēra augšu ģimenēm, kādās domas precizēšanu. Lūdzāk. Saņemta tika vidas aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas atzinums, ar kuru lūdza iepriekš minētajos jūs nosauktos saistošos noteikumos veikt precizējumu tiesiskajā regulējumā, kas tika arī izdarīts. Jā, paldies. Vai deputātiem ir kādi jautājumi? Ja jautājumi nav, tad aicinu balsot, kā sekretārā lēma projektā, kurš vēr. Paldies, vienbalsīt. 17. Darba kārtības jautājums. Mērķismā īpašu mezenmalas vānas progresa, kā mēs mums atcerināšu īko ir izsot augšu pījošu soli. Lūdzu samudzību. Galvenā doma izsacinot savus izskatot īpašumus un pārbaudot dokumentāciju, plāns teikt, ka nav nepieciešams īpašums ezernos vānas pagasta lauksaimniecības zeme 0,774 hektāru platībā. Viņš tika reģistrēts zemes grāmatā, novērtēts un tiks sagatavots jums lēmumprojekts kā piedāvājums atsevināšanai par 2100 eiro sākuma cenu. Nu, tātad nu, būtībā visi šie te darbības ir veikts atdotoši normatīviem aktiem un tāds cits pretendents tagad nebūtu. Galvenais, lai būtu tas nosola. Jā, labi, paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Tie jautājumi nav, tad aizsim balsot, kā sekotā lēma projektā, kurš vēr. Paldies, vienbalsīt. 18. Darba kārtības jautājums. Mēģismā īpašuma kārtlī, vānas pagājās, kā no zonu atcerināšanā rīko visu soli ir augšu tējušu soli. Līdzīga situācija ir mēģismā īpašuma kārtlī, vānas pagastā, kuram kopējā platība ir 1,52 hektāra, kas arī ir lauksaimniecības zeme, un tieši tādā pašā veidā ir tikai reģistrēts tātad zemes grāmatā, novērtēts, un šī te sākuma cena jums tiek piedāvāta kā 4200 eiro. Vēl vienīgā piebilde tā arī attiecās uz iepriekšējo, tātad šos te zemes vienības var nosolīt tikai cilvēki, kas atbilst arī likumam par zemes privatizāciju lauku apvidos. Tas nozīmē, ka viņām ir jāatbilst šim te prasībām, kā zemi drīkst iegūst cilvēki. Lauksaimniecības zemi tieši, nu, tātad viņam jau ir vismaz izglītība vai praksē vai kādām citām nosacījumiem. Tātad šie ir jaunie nosacījumi, kas ir spēkā, ja? Tātad ir aizpildot, jau piedaloties izsolē, cilvēkam ir jāatbilst prasībām, ja? Pretendentam jāatbilst prasībām, un viņam drīkstāt būt īpašumā lauksaimniecības zemi. Jā, paldies, vai deputātiem ir jautājumi? Ja ir jautājumi, atbildēts un pasūšās paldies, vienbalsīt. 19. Mekstumā īpašuma objekta jau 10. Valdi, Kandos, Pagas, Kandos, Lomas, atcerināšana rīkojas to visu soli, augšu pieejušu soli, plus. Šis īpašums jau vienreiz bija izskatīts domas sēdē un tātad tika nodots arī atcerināšanai, bet neviens pretendents nepieteicās. Līdz ar to ir mēģinājums šo te īpašumu pārdot otrreiz. Tas ir dzīvoklis, valdeķos, vienistabu. Mīnās. Jā, paldies. Vai kādi jautājumi? Jā, Lūdzu. Jā, jautājums, ka jau bija kolēģi lūk, kas ir kā sami bērni, pamatīgi un precīzi sevi to dārni projekti. Jā, paldies. Jā, paldies. Vai ir vēl kādi jautājumi? Ja ir jautājumi, nav tādēļas un balsot, kā sekretārā lēma projekta, kurš vēr. Paldies. 20. Darba kārtības jautājums. Par nekustamā īpašuma nodokļu varētu piedziņu vestīt kārtībā. Nav. Aicinu balsot deputātiem un sekretārā lēma projekta, kurš vēr. Paldies. 21. Par nekustamā īpašuma nodokļu varētu piedziņu vestīt kārtībā. Vai aicinu balsot deputātiem un sekretārā lēma projekta. Paldies, vienbalsīt. 22. Par Kanās no domes 2015. gada 30. jūlija lēmuma protokols numuru 13. paragrāfs 33. Par SIA Kanās komunāli pakalnu pamata kapitālu samazināšanu un komunāli iegūtību zāns pagājās studenta sēmsies pamatlīdzi iegūšanu Kanās no domes īpašu atsaušanu.
reiksim balsot kā sekundāru lēmu projektā, kurš var. Paldies! 23. Par projektu novērācijas sistēmas pārbūvi, kā pašvaldības sēdē nr. 14 atbūvas projektā izmaiņu izfinansējumu gotu uz aglomerāciju. Projekta kopējās izmaksas plānotas ir 123,855,02 eiro, no kurām attiecināmās izmaksas ir 102,359,52 eiro. Lauka atbalsta dienesta finansējums 90% no attiecināmajām izmaksām. Un domas finansējums, tātad atlikušie 10% plus pievienotās vērtības nodoklis, kas sastāv 31,731,46 eiro. Jā, paldies. Vai ir deputātiem ir kādi jautājumi? Ja jautājumi nav, tad aicu balsot, kā sekundāru lēmu projektā. Kurš par? Paldies, vienbalsīgi. 24. Jautājums. Es vienot, man dzimtas, ka mēs pārskat par darbu 2016. Gadā plūcumā. To nav viena prezentācija, lai vienlāk stāstītu. Tātad 2015. Gadā Kandos novada dzimtsargs nodaļā ir reģistrēta 78 dzimušie, 28 laulības un 57 miešanas reģistri. Piedzimušie 30 meitenes, 48 zēni. Izmaksāti 94 pabalsti, kas sastāv 27,380 eiro. Plānots bija 36,000 eiro. Interesants kopsavilkums par bērnu vārdiem. Varam novērot, ka ir tāda tendence tomēr vairāk izvēlēties latviskus vārdus. Zēniem populārāk ir Gustavs, Ralfs, Renārs, katrs pa četri. Roberts, Emīls, meitenēm topā Paula, Minija, Laura, Keita, Evelīna, Samanta. Un ir arī likti 7 bērniņiem 2 vārdi. Bērnu dzīves vieta šeit pēc deklarētās dzīves vietas. Nu šogad ļoti liels uzdrāviens Matkuls pagastā un arī Zemītes pagastā kaut gan šeit nav, bet vispār Zemītēja vairāk. Ir 9 zemīti. Jā, vienkārši ir citu reģistrāciju. Nē, bet zemīti. Bērnu skaits ģimenē, nu skaisti ir arī 5. bērns kādā ģimenēs, ir 4. Nu, un redzam, ka ļoti vienāds sadalījies, kur ir 1., 2. un 3. bērniņš tāds. Laulības 2015. Gadā 28. laulības diezgan maz. 7 baznīcā bijušas, ir izbraukuma laulības, augustā un jūlijā, protams, ir karstākais darba laiks, tad neviena sestdiena nav brīva. Nu, lielākā vecuma starpība līgavēni ir 20 gadi bijis. Tik mās? Vēl tāds interesants fakts ir bijis publikāciju žurnālā Precos, kuri redzam arī dzimtsargs nodaļas vadītāja Velta Dronka. Te mēs varam redzēt, cik grazns ir laulības rūmenis muižā un ka ir jābūt arī laulātājiem attiecīgā tērpā ar frizūru un tā tālāk nevarēs iet atzīmēts arī vairāk nozīmīgas kāzu jubilējas. Šeit, tad, kad taisīja kopsavilkumu, bija 18 pāri, vēl atnāca janvārī, no pagājušā gada vēl 2 pāri, tā kā kopā ir 20. 15. Gadā, kam ir apaļās jubilējas bijušas. Mirušie ir vairāk kopumā, 108, bet šeit Kandavā ir reģistrēta 57. Un neskatoties to, ka ir pusslodze dzimtsargs nodaļā, ir diezgan daudz arī liela dokumentu aprite, ir 199 dokumenti saņemti, ir sagatavoti atzinumi dažādi un lēmumi par bērnu piedzimšanas pabalstu piešķiršanu. Šeit es esmu sagatavojusi tādus 4 punktiņus, ko mēs plānojam šajā gadā. Pirmkārt, jau 15. maijā, kā jūs visi jau noteikti zinat, ir šīs te laulība ceremonija. Viens pārīts ir pieteicis, bet aktīvi interesējās, kopš palaidām sociālajos tīklos, tā interese ir pieaugusi. Tad ir arī novada svētkos pasākums plānots. Esmu dzimis Kandavas novadās, kur 15. Gada bērniņi tiks svinīgi uzņēmi novada saimē.
zonas priekšsēdētājs pasniegs skaistu dāvaniņu, un tajā mēs izglītības komitejā arī runājam par to goda grāmatu, kur deputāti ieteica ielikt nolikumā, un pareizi nosaukt, un to mēs izdarīsim droši vien nākamajā domas sēdē. Tad arī ir zelta kāzu jubilē tiek plānota 23. jūlijā, kad senioriem Valdiķu kultūras namā ir tāds svinības saiets, viens pāris ir zelta kāzu jubilāri, un vēlās, lai mēs jums atzīmējam un sveicam. Jā, paldies. Vai ir tā tikai kādi jautājumi? Ja jautājumi nav, tad es prosam, kas ir to tālāk beigā kurpā. Paldies, vienbalsam. 23. Par kanālu domu pašvaldību saņemtos kanālu no sociālajā dienas atskaitēm par kādu 2015. Gadu 4. ceturksnē lūdzu lētā. Deputātiem ir iesniegti dokumenti, man pie viņiem, ko piebilst nav, ja ir jautājumi, es esmu gatavs atbildi. Jā, lūdzu, deputāti, kādi jautājumi? Jā, jautājumi, tātad tās ir vasarkā sekotā lēma projektā, kur pārnāk. Paldies, nebalsīt. 26. Par valodas 9 zemīgie zemīgas pagastā, kā nos modēja, kā nos slīkošanā un apsēmniekošanā, kā mums no pašvaldības saimnieku, kā mums no sociālajā dienas. Lūdzu, prozēm to. Nu, es domāju, mēs esam izsmiekti, bet šeit kolēģi ir kā lēmīgi. Vai deputātiem jautājumi, daļsim balsot, kā sektotā lēma projektā, kurš pār? Paldies, vienbalsīt. 27. Par pašvaldības līdzfinansu piešķiršanu dzīvokli liela L 51. Kādā, kā mums Komitejā šis jautājums tika izskatīts, bija iesniegums no īpašniekiem par divu koku logu nomaiņu. Saskaņā ar domas noteikumiem, saistošiem noteikumiem par pašvaldības palīdzību, aicinu, kā ir lēmumā. Jā, labi, paldies. Vai kādi jautājumi? Ja jautājumi noteicam balsot, kas sekotā lēmu pēc tā, kurš var. Paldies, vienbalsīt. 28. Par pašvaldības visumā piešķiršanu dzīvokli LLP 16 kandidāti, kā mēs konsultu nomaiņiem lūdzu, jā. Nu, tur ir līdzīgs jautājums, un tur ir par četriem logiem, par četriem koku logiem. Jā, paldies. Vai deputātiem ir kādi jautājumi? Ja jautājumi notadājums un valstotās sekotā lēma projektā, kurš par? Paldies, vienbalsīt. 29. Par adreses likvidēšanu dzīvēt mājām Rūpnieki, Kandos pagrēs, Kandos nolās. Ko tu sākādēji? Un komitejā šis jautājums tika izskatīts, un sakarā ar to, ka ir būvāts izņemta būvis neesamība, ir priekšlikums šādam lēmu projektam par adreses likvidāciju dzīvojumā mērkā. Saglabājot to palīdētā. Jā, paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi, nu, aicinu balsot, kas ir to lēmu projektā, kurš pār. Paldies, Inne, tur jūs vienbalsīt. 30. Pēc tā uzmējītā platības apstrādā zemes vienības sadarbības ielā 32. Tik uzmērīta katastrāla zemes platības piedēta pašvaldībai, bet pēc uzmērīšanas komitētas, ka viņa uzmērītā platība pārsniec iepriekš noteikto platību un vajadzīgs nepieciešams šis domas lēmums un platības precizēšana pašvaldībai. Vai varētu īpaši un iesniedzams grāmatā? Jā, paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Ir jautājumi, man liekas, ir pasaukās sektora lēmumu vai kā kurš pēc. Paldies. 31. Mēģinājumā īpašumu mums sēdz Zānes pagaistām zonas sadalīšanu. Lūdzu, paldies. Saņemts īpašnieku iesniegumus par šī īpašuma sadali, izveidot jaunu zemes vienību un jaunu nosaukumu upeslējas pļavas. Tik notiek lietošanas mērķis piedāvātajā lēmu projektā un atlikšīja zemes platības precizēt. Paldies. Paldies. Aicinu balsot, kā sekotā lēmu projektā, kurš var. Paldies. Vienbalsīt. 32. Zemes vietošanas mērķu maiņa zemes vienībām īpašuma atmaņkā un dzējas. Tāpēc skandās mums. Lūdzu. Tāpēc vēl sāvēr. Ziņos. Lūdzu. Lūdzu.
Vispār jau šie jautājumi ir izskatīti komitejā, tā kā tomēr kā arī var būt ar tevi. Paldies, vienbalsīgi. 43. Prezidents ierīcības projekta apstiprināšana īpašumā Skuļķu vārds
varēs skandāls nolēs. Vai ir izpētātība jautājums? Jā, jautājums. Valstotās sekretotāja Lēnkoja. Paldies, vienbalsīgi. 44. Par zemes ierīcības projektu izstrādes uzsākšanu īpašumā Ķēlnieku Mankulas pagājušajā skandālā no... Paldies, vai ir jautājumi? Ja ir jautājumi, nododājums un valstotās sekretotāja Lēnkoja. Kurpār? Paldies, vienbalsīgi. 45. Par mikstumu īkšanu nogauka atbiegot. Arī jautājums tika izskatīts komitejā, jo es saņemu tiesniegumu sakarā ar invaliditāti par mikstumu īkšanu nogauka atlaidu. Izvērtējot šos cilvēkus un piedarbības īkšanus un atbildot mūsu sektorišķiem noteikumiem, tiek piedāvāts šāds lēmums projekts, kurā ir nosauktas personas, kurām ir piešķirts mikstumu īpašumu nodokļu atvieglojums un personas, kurām ir atteikts. Sakarā to, ka ir vairāk īpašumu, tie tā iemesli. Jā, paldies. Vai deputātiem ir tādi jautājumi? Jā, domāju, ka tas esmu pēc noteikumu, varbūt man visu pareizi. Viss manis diezgan personīgi pazīst, un padomu laikā viņš ir cits. Pārmēs rekursētas cits no padomājums. Tātad būtas, cik es vien ir aktīvi daudzos vārnēs pārstāv. Darbūs es vīzmanēs, kad arī bija kaut kāds ievērojums cilvēki bija. Cilvēki to atveidzi pelnieši. Mēs, principā, viņus spiežam vārdot uz nekustenos īpašumus. Ja viņam ir vairāk nekustenos īpašumus, viņš ir slikts. Tad viņš ir darīt, man jāpārdod. Ja? Es ļoti smildu, nē, ne, tas nezināju, jābūt, ka viņam arī ja man būtu teikšana, es tiem diviem cilvēkiem no sūtējiem, es viņiem 50% atlaidu, tāpēc kā pārējiem. Tas ir mans vietnieks. Diemžēl likums neko tādu neparedz un sasviežas noteikumus, viņš tieši tāpēc arī mēs neko tādu nevaram lielikt, ja? Jo tas, ka cilvēkam ir nopelni, šī atlaida pienāks minūtē. Pēdējās, jā, viņam nepienāks pa nopelniem, ja? Un te ir tas moments, kad nevaram mēs piemērot viņa nopelnus, par šiem te, nu, ir tas konkrēti atlaidu mikstumā īpašuma nodokli, ja. Līdz ar to cilvēkam netiek palielināts šis nodoklis, viņam vienkārši netiek piemērot atlaidu, kas pienāks invalidiem. Viņam var izmantot visādi citādākos veidā šīs vērtspēcēt un invalidu atlaidus, bet tikai ne tieši par mikstumu īpašumu. Jo tomēr cilvēkam ir četri nekustamie īpašumi, ja, viņš viņus iznomā un dara visu pārējo, lai tiešām viņam pienākās atlaide. Iet runa tikai par nodokli. Cik es saprotu, viņš var izmantot citas iespējas, kā nepirātība, jā? Viņš var izmantot citādāk iespējas, Lukas, tiešām neiet runa, tāpēc ir mums saglabāt šī iespēja, cilvēkam ir deklarētā dzīves vieta, viņš to reāli arī pats izmanto, tad viņam, protams, tiek piešķirt šī atlaide, bet ja cilvēkam ir tā, ka viņam ir tiešām šī īpašuma ir daudz, un viņš viņus tālāk, nu, piemēram, Lūdīns un Džēvis Sarniskais arī notiek šajā īpašumā, varētu norīt. Tā, ka viņa nedara, tas ir vēl cits jautājums, jā. Nu, vai ir korekti piešķirt? Nu, tas ir vienkārši tā. Paldies, Lūdzībā. Es nāšu trešo. Mārīgā, uzdot veikt atvieglojumu atvieglojumu. Mēs viens un tevi punktā minētām personām. Tas ir īsti pārādās. Mēs ir Paldies, un kādā mērķi? Es esmu tādā, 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 un kādā mērķi?
Paldies, vienbalsīgi. 48. Par pašvaldību dzīvokļu skolas ielā 27 Zantē, Zantes pagastā, no nodaļa izvieviešana Lēmēņu dzīvokļu. Procentāli. Paldies, vienbalsīgi. 50. Jautājumu, ka mēs no īpašu nodokļu parādu 55. Kārtībā. Nu, tāpēc arī šobrīd ir tiesa izpildītājs, kas ir stādā. Pa starpīm mums ir aizsardz. Vai ir vēl kādi jautājumi? Jautājumi atlaist un nebalso Ivars un 49. Mums nav viens ēpus,
diskusijām valsts kasē par iespējamo kredītu aizņēmumu ņemšanu mākslas mūzikas skolas pārbūvē un vispār, kas notiek ar aizņēmumiem. Ļoti pozitīva bija saruna un arī depozētu izskaidrojumus par to, kāds ir iespējas, ka šobrīd nav tiek salikta klēta, un kad var ņemt un attīstīties un kredītas izmantot. Un viens no galvenajiem jautājumiem bija tas, ko mēs iesākam runāt, kad šies izglītībā investīcija projektiem ir tas griesti, un arī prioritātam kredītam ir 400 tūkstoši noteikti, bet viņi paši, viens no darbiniekiem bija nedaudz sajauts prezentācijā pašvaldības savīniekās, kur mēs ar finanšu nodēļas vadītājiem dācim tevis arī piedalījāmies tikai prezentēts, kad abi šie iespējami kredīti ir griezti 400 tūkstoši, bet izrādās, ka tomēr nav akartīgi precizēts, ka izglītības investīcijas projektam nav ierobežojumi, ka tā izglītība līdz ar to nav noteikta. Tad tas ir pozitīvi, ka mēs varam īstenot šo projektu, ka nav slēdokas tā kā lakti. Jā, protams, prioritāram tam kredītam ir jāturīt šie 400 tūkstoši. Tā kā to arī nedilē jūs varētu ir izmantos man publotiekā vai kurā kā jūs pašā laikā. Skandālis sēk un bija mums plānot gan jaunie dziduši pēc noslēguma pasākums, tā kā arī vērtēti atzinumi, iesniegu normatīvāku projektu. Viņa mums plānos ir iezīvotā, visi nāk iedot iesniegu izteikti jautājumi, bija mums plānos ir jautājumos, jo iedzīvotā ļoti aktīvi, nāk, un, protams, arī sūdzēt gan par sniegu, gan par par slidenām iepēm, bet tajā pašā laikā, nu, nav tas, varbūt, es kā es arī teicis, nu, nav tā situācija tāda, ka ir, mēs uztaisam traģēdi, jā, ziemā uznāk sniegs, līdz ar to mēs liekas, ka mums ir paralizēts viss jābūt iecietīgākiem, ko es arī informēju. Tāpat Igaunijā būtu, es nezinu, kur tās ielas ir galīgi, nu, nepīrīgs un tā tālāk, bet tā kā ir, tā ir. Jā, lūdzu, Inga. Es gribēju pajādāt vērī pakulu, kā viņi skatās cerīgas ienunās līdz skolas. Jā, katrā ziņā, katrā ziņā tāpēc šie normatīvi izdot, kas tā kā jāievēro, bet viņam, protams, viņam ministrija kā viņam neregulēts, viņam vairāk liek uz pašvaldībām. Pašvaldības jūs pieņemiet lēmumu, bet šī MK noteikumi jūs skatāties, kā tur būs, un tad jūs tas jūs pašu rokā. Jāievēro viņi ir, un tā tālāk. Tā kā tur arī no viens puses pirdāts tāds no sākuma, bet tam gāju pat pamats sākuma skolām un tā tālāk, bet izvairās par šiem vienām vārdā iznāk, kā varbūt Silvija man papildinās skolas. Es gribēju arī rodīt no citas sarunās pieredzes. Viņš teica tā, ka pēc sarunas radās pietiekam daudz jautājumu un neskaidrības, tad sagatavojām vērsto vērstotajām izglītības ministriju. Atbilde it kā ir laba tādā ziņā, ka proti, ja mēs 10. klasu nenokonfliktējam, tad 11. 12. dod naudu un neatkarīgi citur palikušu skolēnu. Un labā ziņa arī tāda, ka šogad nenokontaktēja nākamā vēl atkal uzņemt, bet nezinu, kā tiksim galā. Vēstulē arī ļoti labi uzrakstīt, ka tur jābrīdina laicīgi vecāki un pedagogi. Un kas ir laicīgi, protams, tas nav atrunāts, un tas ir tas, ko šobrīd juristi skatās, un nevar precīzi atdodēt ar izglītības ministriju. Jo, ja kāds uzskatīs, ka nav laicīgi, ka mums tad būtu pēc tam vārds atkot jošanas atkal sakas. Jā, jo pie jauno konflikta tiek klāsti līdz 20. augustam. 20. augustam ievērojot normatīvo sākas divu mēnesis no iepriekš jaudzes, ka viņas ieiek skolotē, tas skan un tā. Tur ir tāds pretrums, jā, gan likuma darba bija tūkuši. Tā kā lūdzu, vēl kādu jautru Alfreds savu. Kā lūdzu, jā, tā. Mākārīt, es šodien atbildu par nevaru komplikāciju, sarsim, darbību, kas skolās ir nešo darbu, tagad sarkīgi var sarunāt ar budžetu, ļoti jautājumu nevaru, ka būtu redz ar piešķirām līdzekļus, bet cik es atsūros, ka cik es atbildu nevaru skolizāciju, kaut kādu vairāk ar darbu manā mērķis, kur nevien nav aizsūs. Vai jau būtu mēs nav piedalījies, es jau atbildījies, ja tā ir, bet kas man doma, ka jautājums, ka tā man viesies un tā ir klausies. Mēs gribam sanākt kopā, uzlīkties un pakoordinēt savstēkties atvīdu, jo bieži vien, ja mēs paskatījums nav, ka solidācijas nosākums, ļoti daudz esam līdzīgs,
īmenis kredītus, tur viss tāds kredītus, varētu būt diezgan labs lietas kopīgi sanāk, Šobrīd tad noteikti atbildīgā persona nav, kas tieši atbild par nevalstīm organizācijām, bet visi nevalstu organizācijas vadītāji komunicē konkrēti ar mani, priekšētāji nāk un es pārunājumu aktualitātes un tā tālāk. Tā kā es domāju, šī sadarbība ir jāiz, ko mēs priekšīgi varētu būt un nāc un runās un tiksimies. Nē, nē, es nedomāju, ka mums kopā varētu sanākt. Nē, iespējas ir nekas nav liekas un mēs varam aicināt kopēji tikties, jo es skatos arī, cik ir aktīvās šīs nevalstiskās organizācijas, vai kuras savā laikā ir izveidotas, bet viņš šobrīd tikai nē, bet ir arī tās, kas tiešām ir aktīvas, kuras ir aktīvas, tās arī mēs redzam, kuras prasa mums kaut kādu līdzdalību finansējumā. Tas ir tas rādīt. Jā, tieši tā. Paldies, lūdzu, vēl kāds prieva uzbraumeņš. Priekvarēt par sniegu. Otra diena man arī zvanīja, bet netika daudz par sniegu, bet par to, ka tieši par kūst, ja, teiksim, par konkrētu vietu bija rūda no Sarkunas ielas lēku lielo ielu strotuvā, ja tu nevar kājas nostāvēt, teic cik cilvēkiem kājas jāsavarbūt un nokārtīt vai kā. Es pats tur nekā es nezinu. Es varu. Es varu. Es varu. Es varu. Es varu. Piemēram, tu uzmanīgi vairāk nekā tam sniegu. Nē, redzēt, kā tā situācija, protams, visur pakaisīt, apakšā nevar izsūtīt, kā tas skaidrīt, bet ir tika kaisīt, bet mēs zinām, kā bija zemes sasalus un līdz ar to veidojās momentāli ledus, ik nokaisa un atkal, ka katrā ziņā, jā, mums arī bija iedzīvotājs sūdzējs, kas ir paslīdējuši nopiņš, tāpat mēs skatāmies. Nu, ir tā, laikam tā, ka tā bija, bet nav tā, ka nekas netika darīts, tā kā ir, es uzskatu darīt, bet varētu vienmēr var, tā kā pats teikt, vienmēr var labāk. Jā, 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 bet es uzskatu, ka mēs, nu, kā mēs pietiekam labi strādā. Tajā vietā, kur es izmēģīju karumu pērķē, metrs 58. Apakšā bijis, patiesi baisīties, ka es smūdzu, visu pārsmūdīju ūdens, un vēl ūdens. Četis, kas ir astoļi. Jā. Es paldies, vai vēl kādi jautājums? Jā, tad būtu priekšu kvietnieki un mums atsvērt. Tā kā, tā šurēja, tā kā jau priekšu, tad es teicu, ka tad ir pašvaldības un pašvaldības tā budžeta izstrādē. Ir bijušīs izvērtēšana gan policiju, gan juristu dokumentu un pretendentu juristu palīgu, gan arī dokumentu izvērtēšana. Tad ir arī vairāk reizes sanāks budžeta maksas skolas pārbūr, tāpēc iespējas ātrāk mēs varētu izmērāt iepirkšanu un uzstāt šeit darbību. Tā kā arī šodien paredzētu, kad domas sēdus atpārkušanās, tāpēc skatīsimies, cik tālu mēs uzstējam un procesu. Tad bija tikšanās divas ar publicensēm, kuras daļas vadītāji par publicensēju tālāko atbīgu, par viņu telpu piemērotību. Tā kā būs arī nākotnē jādomām, varbūt atbrīvot šo publicensēju depo, kas ir laukumu. Un atrast viņiem cits tāvs, jo viņi nāk citu transportu, kur ir vienkārši augstu un dēļ mums iebraukšu vienu pārbāju. Tad ir bijusi tikšanās ar komunālo pakalpojumu. Tad daļu runājam arī par datiem 2016. Gadā. Kā varētu arī kaut ko danesēt jautājumu, kā varētu paklušināt viņu darbību un papildus varētu teikt tāvs. Plūsmu. Tad vēl arī zemes komisijas šis sēdus praktiskās ir to brīžu notieku, jo zemes pērti, diezgan aktīvi, stiedzīvotāji. Un vakar mēs kopā ar juristu bijām tehniskā jautājuma komitejas sēdē. Ir tādi ļoti interesanti jautājumi, kas saistībā pamatā tie ar iepirkumiem, tad kādas ir galvenās kļūdes, kāds tiek paļauts iepirkumu izsludināšanā, un arī par to, kādas būs izmaiņas jaunajā iepirkuma likumā. Kādas tiek gatavotas, kādas pieņemtas, grūti pateikt, bet tas pozitīvais tas, ka ir tikšu palielināts sliksnis. Paredzētu palielināt, piemēram, mēģināšanas pakalpojumu no 4000 un 10000. Un arī sīkajiem tātad remontiem no 14-20 tūkstošiem. Tā kā šīs lietas, nedaudz paredzēts palielināt, un kaut gan jau arī
Bet es tā kā arī teicu, ka jau nāk protests par to, ka ir tas pretīdarbojas un es gribu padarīt no šiem slīkšanām. Nu tā pamatā, un kur tu jautājumi? Tā ir divi jautājumi. Nu, jūs esat došanā zināt, ka es jau ir trīs. Trīs demolēt padošu nākļu, mēs reicim sieķi, un es tādī aizprasmu, un tur uzdācināju. Vai mums nav iespējas kaut kā cilvēt tālu pati, viņi tur tālu roļa, viņiem tur daudz, jo ja viņi pārcēlās protus tukumu, tas mums ir cilvēt nākļu kaut problēmas. Kā tā alfēra, tas ir tā gadījā, vai ir iespējams kaut kā cilvēt par to, ka varētu kaut ko palīdzēt? Nu, momentā ne, mēs esam paskaidrši vārdu. Nē, nu, aiziet sākumā to? Nē, ideja, jā, es arī esmu aizbrauc, mēs arī runājām ar radiniem, un tieši tā mēs sākam runāt par to, ka, piemēram, ar talpām kaut kur varbūt mēs varam atrast, un, protams, tā kārtībā mēs paskatīsim, kā palīdzēt, jo šobrīd arī, protams, ir šī telpa neapkurināta, un līdz ar to tas situācija, jā, līdz ar to, jā, to mēs arī pārunājām. Tikai šeitība šo negadījumu, vispār, kad varētu sētīt piemēram. Nu, tad sētā pirmā sētā, kad iesākām, jā, runājas, domāju, ka to mēs atrastāsim. Un otrs jautājums, es nezinu, ka tur visādas problēmas, vai pat tā mēs esam tevis kursā? Esam tevis kursā, ir pārunāts, problēmas arī šorīt mēs sētīt un vien faktiski pēc šī remonta kāda ir lielākā problēma, tas karstums nenormālās kāds ir kūpējis. Es gribētu teikt, nu pat kārst, jā. Tā kā to jautājumu sāk jau izcināt, mums var būt domās. Bet Alfreds, 5000 mēnesi, un viņi maksā? Nu, 4000. Kaut kas vienreizies, kāpēc neliek skaidītāji, kāpēc nevar regulēt, kāpēc tas... Tu nav iespējams sēdēt. Nē, regulēt ir grūtības ar to, ka ir vairāk vietas, kur tiek, ar kuriem tiek piegādāt siltis. Divi vai trīs. Es trīs siltis, jā. Līdz ar to sarežģīt ir... šo regulātu uzstāvēt, bet, nu, katrā ziņā ir, šis ir jautājums, ir pārunāts, un izpildu direktors sāku jautājumus. Jā, jūs arī varam papildināt, ka, principā, tas plānots ir, jo tā akura sistēma iekšējā komunikācija pilnībā jāmājas, vai ar vienu ievadu, vai tālīdzīgi, vai iespējas regulēt šobrīd, iespējas regulēt nāk, man ir Jā, tas ir numur viens. Vai nākal otrs, ko šogad komunālajai pakāpam ļoti intensīvi strādā, vai kur ir palači, vai ko silti? Protams, plus ir arī šie siltināšanas projekti, protams. Vienozīmē logi un viss tas ir tā kā tas arī, bet tas tā. Labi, vai ir kādi jautājumi? Ja tad lūdzu izpildu direktoru, lūdzu. Jā, divas nedēļas no šī pārskata perioda atpildās atvainājumā. Nākošais piedalīties dzīvos komisijas darbā, kaut arī mēs dzīvos komisijas pacietas, kur ir regulāti piedalīties. Būtu lietas kursā, ko tur uzmēr. Kad pagājuši tepatīdien, priekšsēdētājs ir pavēstīt par autobusu pārdošanu, tā ir pēc tiešām ir sarežģīta un gara, un tā ir maslēgusies, bet es neveiksmīgs izsolti, bet tomēr jās pavēstās mums, ka atradās pircēs, kas par pēdējās izsolti cēnā nopirkšu autobusu. Ir tāds interesants intervija, ka un tās internāta vidusskolas sestā klasē nemaldot. Pazvanīja skolotājs prasa, ka nevar sniegt interviju. Nu, tad mēs skaidro, kādā jautājumā par klimata izmaiņām un piedalās projektā. Protams, neteic, bet pat šajā zālē, ka šī galva atnāca desmit skolēņi sagatavojuši jautājumu klimata izmaiņām. Bet mazvēl viņi nezinu, kur viņi sasīšies vai saklausīšies, ka nu pazīmēs klimata izmaiņa, mēs bijām uz plūdu, bet mēs tam vērtus un ko mēs darām, lai mēs esam zakari, mēs arī kaut kādi atvērētie jautājumi. Tad bija vairāki satiksts negadījumi, kandā, kur bojāt mūsu īpašumus, tas ir respektīvi, tas ir akmens stāpļi, akmens tilti, ceļzīmes, tur tikos ir. Parasti tās atlīdzīgi, ka pieprasam tur attālināt, neviens nebrauc skatīties, bet, teiksim, Jensi tik brauc, un tikāmies, un bija ātrāk, un visi tie bojājumi, dabūt šo atlīdzību. Organizēju šo grāmatas ceļu publisku austriešu un Kandavas pagastā. Visos pagastās bija notikusi Kandavas pagastā, tā kā mums nebija pirmā reiz kvorums, pietiekuši neatzinu, bet notikuši, ka šo nedēļu to visu izdarījām. Tātad arī juristu palīdzību iepirkumu speciālistu pretendēt atlases pirmā kārtā piedalījums
izvēlējamies šos te kandidātus, kurus aicinām pāri, jo iepirkuma speciālis ļoti aktuāls mums ir nesvarība iepirkumiem, kuri būtu aizsūdīti. Vakar apsekoju pašvaldības īpašumu aizvirs skolu, kuri veikt pusdēkā ūdensvada kanalizācijas rekonstrukciju, gribēju pats apstīties apmācību, kas bija izdarīts un kāda veida. Es gribu izpildīt, ka es pasaku, tu ir kārtība vai nav, vai es to vēl cēnu iebraukā, man tur nenosītīs ar to. Es arī pelnīju to. Un otrs ir pa policijas komplektāciju, kas tiek darīts. Līgumi ir noslēgti par visiem šūmiem. Ir vai visi ir iebākušies? Nē, tā ir citrīt. Es redzu, bet līgumi ir noslēgti. Jā, visi kārtība. Jūs jau bija decembrī pēc sēdus, un reiz cilvēki nāc un... Jā, un par policijas komplektāciju, jo viņu darbību, jo nu, tas ir grūti. Policijas komplektācija iet mums smagi. Pagājušajā gadā divreiz sūdinājām ar to, teiksim, pretendentu atlasi. Pieteicās vai nu maz vai neatbilstoši mūsu prasībām. Tāpat, kā zinām, neizgāju, teiksim, pārbaudas laiku. Un arī tādā sūdinājuma, teiksim, mūsu vecāko inspektoru vietu un šī te paši inspektoru vecāko mēs. Pat nebija no kā izvēlēties, un tad uz pārbaudas laiku pieņems šis inspektors. Protams, pastāv arī neizpildītas vakances par te. Ideja ir vienīgā, kad sūdināt atkal kaut kādu, sūdināt atkal pretendentu meklēšanu. Es pat nezinu, kur mēs viņus varam atrast. Taču nebēs, kā esam vienīgā vēlma. Kāds nenosakot, jā? Paldies, vai ir vēl par promdēju lietu, ko mēs tie runājam, atcerieties, ka viņš kas tāpstīja, kā tur viss latviešs. Es atceros ar smaidu, vai promdēju lietu makulētu visi kārtībā, viņš pēc drīz to, kas jādara. Nu, viņš dokumentāciju bija iesniedzis, nu tagad būt jau ir, un tagad viņš strādā pie labojumiem pie projekta. Nu, tā kā tas būs izdarīts, tad arī, es domāju, jācer, ka, mēs arī, ka viņš varēs arī nodot šo ēku. Bet cik es sapratu, ka viņam bija Roliks Zemiņš, kurā ir jāiesniedz? Nē, tad bija jāiesniedz dokumentācija. Jā, tā, tas jau, lai varētu izdodot. Tas tika izdarīts. Tas tika izdarīts, jā. Tas tika izdarīts, jā. Tas tika izdarīts, jā. Tā vieto darbs numatīvi, jā? Jā. Jā. Vai ir tā, ka vēl ir kādi jautājumi? Ja jautājumi nav, tad vajadzētu balsot kādu sekundā lēmu vērkā. Kurš pat? Paldies, vienbalsīgi. Paldies, domas sēdus laiku.